Dienas plānojums. Sāksim ar aktivitāti ikdienas procesu organizēšanai pirmsskolas grupiņā. Un aizdosimies šeit uz mājiņu un ņemsim sadaļu veidne. Un šeit mēs sameklēsim dienas plānošanai vajadzīgo sagatavi, saucās viņa Timeline 2. Tā. Izmantojot šādu sagatavi, mēs varam uzskatāmi ar bērniem kopā saplānot un attēlot dienas ritējumu. Piemēram, cikos mums sāksies rīta aplis. Es ievietošu kādu no klipkopām, ja, piemēram, mums rīta aplītis būs šī te brīdī, ja, un tas mums, piemēram, no rīta ir 8:20. Ja, tad mums, piemēram, zinām, ka sekos brokastis. Atradīsim atbilstošu attēlu ar ēdamrīkiem, pusdienas šķīvīti, brokastu šķīvīti, dakšiņu. Jā, noliksim to šeit. Un brokastis mums, piemēram, būs 8:40. Jā, un tad zinām, ka mums nākamais ir mācību nodarbība. Nākamā ir mācību nodarbība, un tā mums, piemēram, sāksies 9 no rīta. Arī ieliekam atbilstoši šajā vietā. Un tātad nodarbība mums sāksies 9 no rīta. Un šādi saliekot šos pasākumus, notikumus, dienas notikumus uz šīs te laika līnijas, mēs varam ar bērniem tā kā vieglāk saprast, kur tad mēs šobrīd esam. Piemēram, šobrīd mēs gatavojamies brokastīm, tad mēs esam šī te punktā, un tad pa dienu varam attēlot bērniem, kur esam, kas mums būs nākamais notikums šajā dienā.